Labrītiņ no rīti! Mēs dodamies brokastot 4. diena. Kārtīgi ir jāiestiprinās, tāpēc, ka parasti 4. diena vienmēr nometnē ir tā visaktīvākā diena, kur līdz pēdējiem spēkiem ir jāiztrakojas. Dodamies ēst. Labu apetīti tiem, kas tagad skatās un ēd. Iešu novēlēt musēm labu apetīti. Labu! Tā ir dzidre. Bez viņas mēs nebūtu āduši. Viņa ir tā, kas nosaka, cik liela būs tava porcija. Dzidriņ, labrīt! Es pie tevis. Es sapratu tevi. Jā. Cik tev 5, 6? Cik man? Jā. Bet tu jau zini, cik man. Nu, čau! Ceturtdiena ir klāt, 4. bungu skolas diena. Wow, laiciņš pasakains. Vējelīts maziņš, bet saulīt tomēr mūs lutina. Un šīs dienas plānā ir šitik visa kā daudz. Ciemos pie mums atbrauks Normunds ar savu burvīgo sievu. Taisīs burgers un mūsu vēderiņas palutinās tā kārtīgi vakarā. Bet pirms tam mums būs nodarbības pie Daira. Dairis ir ieradies un Dairis ir rekur jau iesildās. Rindiņā ar Ilmāru kopā. Sildās abi divi, lai kārtīgu čadiņu iedotu sejas sporta centra galvenajā lielajā amfiteātrī, zālē. Viss notiek. Tālāk, kas mums vēl pēc plāna ir? Mums, protams, pēc plāna Slitkalniņš un lielie čaļi gatavo baiļu trasi. Baiļu trasi būs, tā bija Sigita. Un baiļu trasītas plītās arī nu pat tiks dot starts gatavo. Čaļi ir izdomājuši nereāli labus plānus. Es padzirdēju, ka viņi pat ir uzpūtuši veselu leģendu šeit sējā par Antonu Purviņu, ja nemaldos, kurš ir izbēdz no psihiatriskās slimnīcas. Tā kā bāds būs kaut kas pilnīgi baisi. Un tad vēl, kas mums vēl bija plānā? Nu, protams, nodarbības pie manis vēl, nodarbības pie Andžēja. Un koncerts rītdien ir koncerts. Rītdien esat visu laipni aicināti uz koncertu. Pulkstens 6:00 sejā Rībēs Andžēja Grauda bungskolas nometne numur 2 šajā vasarā, bet jau 11. bungskolas nometne. Ieskandināsim šo seju tā, ka bungskolā viss notiek. Labo roku ar high-hat visu laiku, ka tā sarauta. Ja?